Re, viss ēters ir te! Ārā valda ziema, snieg brīžiem arī puteņo, uz autoceļiem veidojas gan apledojums, gan sniega sanesumi. Noskaidrosim, kā varam sagatavoties drošai braukšanai ziemā. Lai braukšana ziemā būtu droša, nepietiek tikai ar automašīnas sagatavošanu ziemas apstākļiem. Tikpat svarīgi ir pareizi piesprādzēties, pielāgot atzveltnes, sēdekļa un stūres augstumu, kā arī pacelt galvas balstu un pareizi novietot rokas uz stūres. Mēs iedomājamies, ka stūre ir kā pulkstenis, augšā ir 12, lejā ir 6, šeit ir 9 un te ir 3, tad divi varianti būtu 9-3. Un otrs būtu 10-2. Pareizi roku novietošana uz stūres ir 9-3. Tad stūri var pagriezt par 180 grādiem, neatraujot rokas no stūres. Slīd. Bail. Kāpēc bail? Jo slīd. Jo slīd. Jā. Labi, tad šeit vajag pārvarēt bailes, nevis uz ceļu. Taisnība. Kā atzīst drošas braukšanas skolas direktors Jānis Vangs, Latvijas autovadītāja braukšanas prasmes ir ļoti dažādas. Pilsētās slidenākās vietas ir krustojumi un līkumi. Ārpus pilsētas autoslīdēšana var notikt apdzenot vai mainot braukšanas joslu. Ar priekšpiedziņas automašīnu, ja mēs mainām šīs te joslas, tad parasti ir jābūt nedaudz vilkmei, respektīvi ir jābūt gāzes pedāliem drusciņi nospiestam, lai priekšējie riteņi tā kā vilktu automašīnu uz priekšu, kas nodrošina aizmugurējās ases stabilitāti. Un tad tādā nelielā vilkmē mēs varam mainīt šo te joslu, ja, nepadaudz gāzējot, tikai tik, lai nodrošinātu šo te stabilitāti, un tādā veidā mēs tā kā varētu tām risēm tikt pāri. Ar aizmugures piedziņas mašīna atkal ir cita lieta. Ja mēs priekš būsim izstūrējuši, aizmugura var palikt un buksēt, un tad var sagriezties riņķī. Tā kā ar aizmugures piedziņu tur ir jādozē, nu tas ir jāmācās, tas nav tik vienkārši. Un pilnpiedziņas? Pilnpiedziņas mašīnas ir tāda lieta, kad es vienmēr saku, ka pilnpiedziņas mašīnām ir visi labumi un visi sliktumi no priekšas un aizmugures piedziņas automašīnām. Ja, tātad tur vienkārši arī ir jāmāk, ar pilnpiedziņas mašīnu jāmāk braukt. Protams, tas ir stabilāk. Šādos apstākļos ir cevišķi arī mainot šīs te joslas ar pilnpiedziņas automašīnu, būs stabilāk, jo visiem riteņiem ir vilkme, un tā kā, nu, mēs varam tikt pāri šiem te sanesumiem, kas ir pa vidu joslā. Ja? Taču jebkurā gadījumā ir jāsaglabā šī te automašīnas vilkme, un nedrīkst pārāk agresīvi to darīt, un nedrīkst arī pārāk agresīvi griezt to stūri, jo, ja mēs priekš dabūsim pāri, tikpat labi aizmuguru var vēl palikt, un tad atkal būs šīs te sānslīdes un vai apgriešanās automašīnas. Ja? Tā kā visam ir jābūt tādam izreikinātam, laicīgam, pludenam un tomēr ar prātīgu galvu. Tāpat Jānis Vangs iesaka aizbraukt uz drošu vietu, kur iespējams atsvaidzināt savas braukšanas prasmes ziemas apstākļos. Droša braukšana jau patiesībā pēc savas būtības nav tikai mašīnas kontrolēšana, droša braukšana ir domāšana. Un tā ir situācijas paredzēšana uz priekšu. Un jo ir sliktāk saķeri vai grūtāk laikapstākļi, jo vairāk un tālāk mums jāmēģina paredzēt ceļu uz priekšu. Un jo tālāk mēs redzēsim un fiksēsim visu situāciju, jo drošāk patiesībā mēs brauksim un ekonomiskāk arī. Ilze Skudra, Igors Stāts, Latvijas televīzija.